Labdien! Mēs esam žurnālisti Tālis Eipurs un Dīvs Reiznieks. Mūs no sirds interesē, kas notiek Ukrainā. Kā notiekošais tur ietekmē notikumu šeit? Kā mēs šeit varam būt noderīgi cilvēkiem tur? Lai labāk izprastu notiekošo, mēs dzeramies pakaļ personīgiem stāstiem, kas iemieso šo eksistenciālo cīņu. Mēs skaidrojam, ko globāla ziņu virsraksts nozīmē šeit pie mums. Jo Ukraina cīnās ne tikai par savu brīvību. Ukraina šobrīd ir arī mūsu drošinātājs. Esiet sveicināti drošinātāji 45. Izlaidumā. Es sveicināts Tāli, esiet sveicināti klausītāji. Sveiks Dīvs, sveiki klausītāji. Man prieks, ka klausītāji mūs klausās, sūta savus vērojumus par raidījumu, un es varu pateikt jau, liekas, ka par šo epizodu, bet nē, nākamajā epizodē mums būs, mēs varbūt pat pirmo reizi dzirdēsim klausītāju skanam mūsu epizodē. Bet tagad gan par 45. epizodi un divi centrālais temats ir tavā ziņā šoreiz. Jā, sadzinu rokās cilvēku, kurš kara laikā nodarbojas ar ekoaktīvismu, ar atkritumu šķirošanu, ar atkritumu šķirošanas idejas popularizēšanu. Kā ikdienā tā dažādos uzņēmumos ar viesmīlību saistītos. Šis man nedaudz atgādina epizodu par turismu Ukrainā kara laikā, kad mēs runājam par it kā ikdienišķām lietām, bet tas kara fons tam rada tik daudz jaunu jautājumu. Un jā, izrādās Natālija Gajecka ir ekoaktīvists no Mariupoles, kur viņi bija paveikuši lielu darbu, bet nu karš visu izmainīja, taču viņa savu aktīvismu nav mainījusi un turpina darboties arī kara laikā. Noteikti pasauciet savus draugus pie tumbiņām, kurā jūs klausāties vai padalieties ar šo saiti. Viņiem noteikti būs interesanti, ja jūsu draugi ir zaļi domājoši un atkritumu šķirojoši un visādi citādi dabai draudzīgi domājoši cilvēki. Nu jā, es to, ko domāju par šo sarunu, pateikšu īsi pirms tās, jo mēs par to runāsim šīs epizodes otrajā pusē, bet sākuma daļā būs mūsu tradicionālā, nu jau 45. Saruna ar Kristīnu Bērziņu no Vācijas Maršala fonda Ziemeļatzara, un šoreiz mēs mēģināsim saprast, par cik reālu pēdējo šķērsli Zviedrijas ceļā uz NATO var kļūt, vai varbūt nevar kļūt, Ungārija, jo tā ir krietni izpaudusies te pēdējā laikā. Tad arī par to, cik nopietni uztverami izteikumi par iespējamo Baltijas jūras slēgšanu, piemēram, naidīgām valstīm. Bet sāksim. Mēs ar to, kāpēc ASV prezidenta Joe Bidena pirms dažām dienām teiktā uzruna ir tik svarīga un joprojām nopietni analizējama ne tikai Ukrainas, ne tikai Izraels un Tuvo Austrumu, bet arī Baltijas valstu drošībā, jo tur Kristīnai klausoties šo runu tieši attiecībā uz Baltijas valstīm bija visai liels pārsteigums. Vārds Tālim Eipuram un Kristīnai Bērziņai. Sveiki, Kristīna! Sveiki, sveiki! Diezgan sprājīgi tie notikumi mums apkārt un pasaulē. Šķiet jau krietnas dienas pagājušas. Bet ļoti, ļoti svarīgu uzrunu, kuru citē šobrīd visos stūros, kas kaut kādā veidā ieliek vēl vienu stūrakmeni visam tam, kas šobrīd notiek apkārt gan tuvajos austrumos, gan Ukrainā, gan tepat mūsu Baltijas reģionā, ir ASV prezidenta Joe Bidena runa, kurā izskanēja virkne svarīgu vēstījumu, atgādinājumu. Šis tas jauns, ko varbūt gaidīja daudzi, ņemot vērā to austrumu pavērsienus. Kas no tā mums šeit un Ukrainā būtu vērā ņemamākais? Runa bija ārkārtīgi nozīmīga. Šādu veidu ārpolitikas runu prezidents Baidens nebija līdz šim veicis, un daudzi bija Vašingtonā gaidījuši, ka, lai motivētu atbalstu no Amerikas tautas, no drusu ekstrēmākiem republikāņiem, Baidenam ir jāizskaidro, kāpēc tas ir svarīgi, kāpēc ir svarīgi atbalstīt Ukrainu. Un šāda runa jau bija plānota pirms Hamas uzbrukuma Izraēlā, un tāpēc, ja mēs skatāmies uz runu, runa pārsvarā ir par Ukrainu. Bija paredzēta par Ukrainu, lai tiešām sasparotu Amerikas tautu, atbalstīt Ukrainu un parādīt, kāpēc atbalsts ir nepieciešams. Un arī tas, cik lielā mērā pēc tam mēs arī uzzinājām, ka Amerika ir pieprasījusi 71,6 miljārdus Ukrainai. Tas, protams, ir lielāks cipars nekā tur iepriekšējos 38 miljārdus un tam līdzīgos pieprasījumos. Un tā doma ir, ka šis varētu palīdzēt tagad izvilkt Ukrainu līdz nākamā gada rudenim.
Ņemot vairāk, cik grūti šobrīd ir kaut ko paveikt starp Baltonāmu un Kongresu, ko labāk prasīt vienreiz un daudz, nevis citādāk. Acīm redzot, prezidentam Baidenam Ukraina ir liela prioritāte, tas ir pirmais. Otrais ir skaidrs sarkanās līnijas, no kā prezidents Baidens baidās, ko viņš negrib. Runa ir par bailēm par eskalāciju, ko tas nozīmē, vai tās ir bailes no kodolieročiem. Un nekās īstās bailes vai īstā rūpe tiek arī parādīta runā, jo uzsver to, ka Amerikas karavīri nav cīnījušies un necīnīsies, atkārī uz priekšu tāds zemteksts. Ukrainā, ka Ukrainas vērtība ir tā, ka novājina Krieviju, neizmantojot ASV karavīrus. Un jo es ilgāk sakoju šim līdzi un skatos, jo lielāka skaidrība man ir par to, ka lielākā sāpe būtu iesaistīt Amerikas karavīrus karā Ukrainā. Tas ir svarīgi un parāda to, ka Amerikas atbalsts ir finansiāls un mazāk tiešām un arī materiāls, tad tādā ziņā, kad tiek piegādāti ieroči, bet kurā brīdī Baidens sāk nobremzēt sevi, tas ir tajā brīdī, kad varētu būt risks iesaistīt Amerikas karavīrus. Un tad, protams, arī bija runa par NATO dalību un tam līdzīgi NATO dalība nozīmē, ka varētu iesaistīt ASV karavīrus. Un ja mēs skatāmies uz priekšu, kas varētu teikt nākamvasar, kad runas par Ukrainas tuvā laika NATO dalību, tad, ja saprot, ka lielākās bailes varētu būt par ASV karavīru dalību šajā karā pret Krieviju Ukrainā, nu tad man liekas būtu drusku skeptiski jāskatās, kādas tās izredzes tomēr nākamvasar var būt. Vēl runā ir svarīgi tas, ka tiek sazīmēta, protams, Ukrainas kara situācija ar Hamas uzbrukumiem Izrēlā, ka šī gadījumā ir morāli jautājumi pret autoritārismu, pret uzbrucējiem, par cilvēkiem pašiem, ja, un tas ir tas morālais uzaicinājums Amerikas tautai atbalstīt citus pasaulē, kuriem iet slikti. Tas, man liekas, arī ir svarīgi un īpaši tādiem Amerikas vidienējiem republikāņiem. Tas varētu arī būt ļoti efektīvi. Un vēl bija pārsteigums runā. Pārsteigums bija tāds, ka pieminēja Poliju un Baltijas valstis ar to domu, ka šīs valstis varētu būt nākamās, ja gadījumā Ukrainai neizdodās uzvarēt. Un tas ir tāds liels pārsteigums, varbūt liek daudziem noraustīties. Bet tāpēc jau arī drošinājums arī saucās par drošinātāju, vai tad tādā tāli, ka mums ir tā doma, ka kā noteiks Ukrainā, var noteikt to, kā tālāk visā Eiropā un kuras ir tās pierobežas vietas, kur varētu būt grūtāk, tad tas ir mūsu reģions un Polija. Ir svarīgi saprast to, ka acīm redzot Baltijā namā, acīm redzot prezidents Baidens, redz to saikni starp Ukrainas drošību un Baltijas drošību, un ka ir jābūt veiksmīgiem abās vietās. Un tas ir tā kā, vai mums pievērš uzmanību, vai Baltijas reģions tiek novērtēts, vai ir bažas par nākotni, bet tādā arī pozitīvā ziņā, vai rūpes par to, vai ir aizrādījums Krievijai par to, ka nevar apdraudēt Baltiju. Man liekas, tā to arī var skatīties, ja, ka, protams, ka šādā veidā varbūt prezidents Baidens parāda Kremlim, ka Baltijas valstis un Polija, NATO dalību valstis, bija ļoti uzsvērts tieši tās, ka šīs ir NATO dalību valstis, ka Baltais nams redz šos draudus un brīdina Kremli, ka Kremlis ir apdraudējis Baltijas valsts un Poliju. Tas mums arī ir ļoti nozīmīgi, parāda to, ka prezidentam Baidenam NATO dalība un NATO sabiedrotās valstis ir svarīgas un ļoti svarīgas īpaši Ukrainas kontekstā. Ja reiz par NATO un reģionu drošību mēs turpinām, tad ir pavērsiens arī attiecībā uz Zviedrijas dalību NATO, jo Turcijā prezidents Erdogans ir nodevis parlamentam dokumentu, kur tas varētu ratificēt no Turcijas puses Zviedrijas ceļu uz NATO. Savukārt tāds klupšanas akmenis tad pēdējais potenciāli varētu būt Ungārija, kur turpina taisīt visādus startautiskus pigorus ar tikšanām ar Putinu Orbāna personā un ar bloķēšanu Eiropas Savienības palīdzības Ukrainai, un tie nav vienīgie nedarbi no Ungārijas. Ko mēs varam sagaidīt, ja paliekam pie šī Zviedrijas NATO stāsta, kurā posmā mēs šim ceļam esam, un kādu vai barjeras, vai ceļastabu, vai citu lomu klupšanas akmeņi tur šobrīd spēlē Ungārija? Ungārija netaisījās iepriekš būt pēdējā valsts, kura bloķētu Zviedrijas dalību. Ungārija cenšas iegūt sev visu iespējamo. Šobrīd Orbāna valdība, Ungārijas parlaments, paliek pēdējais, kas nav izskatījis Zviedrijas dalības jautājumu.
Un jautājums ir, ko tad Ungārija vēlās? Tāpēc, ka pēc manām domām šis nebūs jautājums par principu, vai atļaut dalību vai nē, bet drīzāk paņemt piemēru no Turcijas un censties izspiest kaut ko sev. Man nav zināms, kas ir tas, ko Ungārija šajā brīdī vēlētos, tā kā Turcija ir radījusi Orbāns arī, nu, tik liela problēma, es arī īsti negaidu, bet drīzāk kādu īslaicīgu sarežģījumu, pēc kura Ungārija varēs iegūt kaut ko sadiecerēto, to varbūt varētu sagaidīt. Un ja Turcija tā var, tad kādēļ citas valsts tā nevarētu? Bet es teiktu, ilgtermiņā strateģiskā līmenī es nedomāju, ka Ungārija tik ilgi vai pamatīgi nobloķētu uz Viedriju, ka tas kaut kā ietekmētu NATO drošību vai kaut ko būtisku. Drīzāk šī ir tāda mazāka politiskā spēlīte. Mums tepat starp Latviju un Zviedriju ir Baltijas jūra, un par to ir pamatīga ēna mesta tādēļ, ka tur sākuši trūkt gāzes un sakaru kabeļi apmēram vienā laikā. Tā nav jauna ziņa, bet kas bija jauns, bija tas, ka valsts prezidents, Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkevičs pirms dažām dienām izteicās, ka ja kabeļa bojājumos jūrā būs pierādīta Krievijas atbildība, tad Baltijas jūra jāslēdz kuģošanai. Tāds teikums. Tikmēr mēs sakojam tālāk, šim pavadienam Igaunijas sabiedriskajā medijā bija aptaujāti eksperti. Viņi to ir nosaukuši par tādu grūti realizējumu ideju, par to varētu runāt tikai tad, ja tiešām ir karstāvoklis ar Krieviju. Kam te vairāk taisnības par to Baltijas jūras slēgšanu? Nu, kāda ir šī teikuma ieteikuma? Pirmā ir tas, ka ir skaidrs, ka Latvijai, bet arī citām dalībvalstīm, ir bažas par zemi jūras infrastruktūras drošību un ka uzbrukumi, ja būtu arī tas atklāts kā ļaunprātīgs uzbrukums infrastruktūrai, kas sākas varētu būt arī īpaši nopietnas. Tas, ka no Krievijas puses rēģē to, kā uz gadarīs karstāvokli, tad jāprasa, ko tad tas nozīmē, ja ļaunprātīgi uzbruk valsts infrastruktūrai kaut tā arī būtu zem jūras. Un tur, protams, būtu arī jālēma tad NATO valstīm kopā, kāda tā situācija ir un kādas būtu piemērotākās reakcijas un sekas tam. Būs izmeklēšana, protams, ir pēdējās dienās izvilkts ankurs no jūras tuva pie skartās infrastruktūras, bet notiks izmeklējumi, jo gan no mūsu puses, gan no iespējamo ļaunprātīgi uzvedošo valstu puses, ir jāsaprot, ka šim jautājumam pievērsīs ārkārtīgi lielu uzmanību un ar milzīgu nopietnības pakāpi to uztvērs. Nu, kādreiz ir bijis piemērs, piemēram, kā ir ar dezinformāciju, kā ir ar hibrīda kara taktikam. Tās vispirms tiek pamēģinātas Grūzijā, Ukrainā, tad, ja mēģina atkal, tad mēģina Baltijā, un tikai pēc tam ir iespējams, ka to varētu pielietot kaut kur tajā tālajā NATO teritorijā. Ja šeit tiek izmeklēts un konstatēts pirmais tāds NATO teritorijā uzbrukums zemjūras infrastruktūrai, kur varētu arī pēc tam vainu pierādīt kādai citai valstī, tad sakām ir jābūt arī ārkārtīgi nopietnām, jo viss mūsu valstis ir saistītas ar kaimiņu valstīm ar pašlāko pasauli ar zemjūras infrastruktūru. Ja to uztver viegli, ja to uztver kā mazsvarīgu, tas principā uzaicina tālākus uzbrukumus, jebkur, piemēram, starp Eiropu un Ameriku ir liela infrastruktūras daļa, kas arī burtiski savieno pasauli. Tas ir piemērs arī, nu, ne tikai, piemēram, Krievijai, kur arī tika minēta, bet Ķīnas kuģi varēja tur būt. Ap Ķīnu arī ir vairāki jūras šaurumi, kuros ir zemjūras infrastruktūru, kuru būtu jāsargā, lai būtu pasauli tāda, kāda mēs viņu šodien saprotam. Un tāpēc jārunā par nopietnām sakām, ir jāsaprot, ka ļaunprātīgs uzbrukums pret zemjūras infrastruktūru arī ir ļoti nopietns uzbrukums. Un tad, ja runiet par eskalāciju, nu, vai tad ļaunprātīgs mērķtiecīgs uzbrukums pret NATO valstu infrastruktūru, vai tā nav arī sava veida eskalācija, jāsaprot, pa ko ir runa. Un, protams, bez izmeklējuma mēs vēl nezinām, kas un kā, bet jāsaprot, ka šis gadījums ir būtisks un rāda piemēru visu NATO valstu tālākai rīcībai attiecībā uz savu infrastruktūru. Un savu drošību, savu teritoriālo drošību. Ko tad mums saprast ar tiem jūras slēgšanas izteikumiem? Lai Krievija nemēģina kaut ko tādu, jo ir mēģinājusi, tad izmeklēsim būs sekas, bet lai jebkurā gadījumā Krievija vai Ķīna vai citas ļaunprātīgi varbūt noskaļotas valstis necenstos, nekad
kaut ko tādu mēģināt, jo ja tā būs, nu tad atbilde nebūs klusa. Paldies tev, Kristīne. Es ceru, būs mierīgāka nedēļa priekšā nekā līdzšinējā, tiesa nekas par to šobrīd neliecina. Tiekamies pēc nedēļas. Tiekamies pēc nedēļas. Paldies Tāli, paldies Kristīnai. Interesanti dzirdēt tās lietas, kas varbūt ir palaistas garausīm un Kristīna uzliek pareizos uzsvarus. Jā, es savukārt Tāli gribēju arī par kādu ziņu nedaudz parunāt vairāk. Ziņa, kas sākumā liekas šokējoši, sensacionāla un tādēļ jo vairāk uzmanību piesaistoša. Labi, ka tu pasaki, ka sākumā tikai liekas, ja? Tas jau drusku nomierina. Jā, tas ir svarīgi. Nu jā, es tā regulāri eju cauri visādām ziņām, kas saistīts ar Ukrainu, un 9. oktobrī skatos ziņa, Ukrainas muitas dienests paziņo, ka viņi ir konstatējuši. Šī gada 2023. gada pirmajos 9 mēnešos apmēram trešā daļa humanitārās palīdzības, kas tikusi sūtīt Ukrainas bruņotiem spēkiem, nav sasniegusi adresātu. Tātad muitai cauri izgājusi, bet līdz armijas daļām nav aizgājusi. Tātad kopumā muitnieki esot izmeklējuši un pārbaudījuši 9000 sūtījumus 200 dažādām armijas daļām. Un izrādījās, ka vairāk nekā 3000 sūtījumu nav nonākuši līdz konkrētajām vienībām. Un zini, tad man uzreiz ir galvā tā doma tā, kāpēc par to neviens nerunā tā. Iespējams, ka negrib sabojāt Ukrainas tēlu, lai cilvēkus neaturētu no palīdzēšanas. Loģiski it kā. Šādu ziņu jau nu tā kā sabojā tēlu. Redz, nē, es domāju, kāpēc pie mums par to daudz nezinu. Ah, labi, jā. Un, nu redz, bet es jau pašā kara sākumā teicu, un nu, tā mana pieredze žurnālistikā un šādos te konfliktos liek vienmēr atcerēties, ka jo šokējošāka ziņa, jo uzmanīgāk par to ir jāizturs. Tad šī ir tā vieta, kur tādās dzeltenās preses izdevumos būtu sociālajos tīklos virsraksts, šokējošs virsraksts, tālāk uzzināsit, kā ir patiesībā. Klikšķiniet tālāk. Es tagad uzklikšķinu un klausos, ko tu saki. Jā, un ar to arī ziņas pirmās beidzās. Pagāja pāris dienas un tikai pēc tam izrādījās, ka ir notikusi kaut kāda kļūda komunikācijā. Proti, runa ir nevis par to, ka reāls palīdzības kravas nav aizgājušas līdz adresātiem, proti Ukrainas armijas dažādām konkrētām daļām, bet gan runa ir par krāpniekiem, kuri mēģina dabūt iekšā Ukrainā preces, apzīmējot tās kā humanitāro palīdzību Ukrainas armijai. Tas joks un āķis slēpjas tajā, ka šādas te palīdzības kravas tieši armijai, nu, tur ir konkrētas tur mašīnas un tādas lietas, ka tās neapliekas ne ar kādiem nodokļiem. Noziedzīgi darboņi izmanto šo sistēmu un vienkārši mēģina kaut kādus parastos sūtījumus pārdēvēt par humanitārās palīdzības sūtījumiem un tādējādi apiet ievedmuitas nodokļus. Nu lūk, tā tas izrādās ir. Tas vienkārši ir tāda maza ilustrācija visiem mums, kas jāatcerās gan ziņās strādājošiem, gan it īpaši tiem, kuriem nav šī ziņa pieredze, ka pret šādiem nu, kliedzošiem gadījumiem vienmēr ir jāizturs nedaudz uzmanīgāk nekā pret, nu, it kā jebkurām citām ziņām. Nu jā, šai monētai iespējams, ka pat ir vairāk nekā divas puses, jo, nu, ir tā, ka arī skatoties līdzi visdažādākos, ļoti pat privātus sociālos tīklus pašu Ukraiņu, nu, viņiem tur aležiņi ir tādas aizdomas, ka vai tikai Ukrainas rietumos nebraukā pārāk daudz mašīnu, kuras patiesībā no rietumiem atvestas un domātas karavīriem, bet šajā informācijas milzīgajā joklī un dezinformācijas milzīgajā klāstā, kas valda ap šo karu, šis vairāk izklausās pēc, nu, varbūt viltu ziņām, jo patiesībā, nu, es neesmu redzējis tādus garus, nopietnus pētnieciskās žurnālistikas darbus, kas parāda izgaismo plašus šāda veida tīklus, un tādi noteikti būtu un daudz, ja tie būtu arī plaši izplatīti fakti. Līdz ar to ir ļoti uzmanīgi jāizvērtē katra šāda ziņa un jāskatās līdzi, jāpameklē vēl informāciju šādos gadījumos. Jā, un te ir divi svarīgi aspekti, ko es gribēju piebilst, ka, protams, visefektīvākā dezinformācija vai viltus ziņu kampaņa un tā tālāk ir tad, ja tu iekļauj kaut kādu daļiņu īstu ziņu.
Nu, proti, mēs varam atrast ziņu arhīvos stāsts par to, kā ir apcietināti dažādi cilvēki, kuri ir piesavinājušies humanitāro palīdzību. Jā, tās rietumu mašīnas rietumu Ukrainā arī gan jau, ka ir iespējams atrast. Tā ir viena lieta, bet runa nav par masveidīgiem apjomiem. Otra lieta ir interesants aspekts tāds, ka tad, kad valsts, nu pieņemsim šajā gadījumā Ukraina, cenšas tiešām sākt cīnīties ar korupciju valstī, tad ziņas par to, ka Ukrainā ir korupcija, būs krietni vairāk nekā situācijā, ja Ukraina vispār pievērtu acis korupcijai vai šādai te palīdzības izzakšanai, jo tad vienkārši neviens par to nerunā. Tajā brīdī, kad Zelenskis paziņo, piemēram, ka korupcija tā ir valsts nodevība un mēs ar to tagad cīnīsimies, tad, protams, ka visi daudz vairāk runā un tev rodas nevilšas iespaids, ka Ukrainā ir krietni pēkšņi vairāk korupcijas. Nu, patiesībā, vienkārši cilvēki ir apņēmības pilni ar to cīnīties un tāpēc par to runā, nevis izliek šo problēmu neredzam. Un tas arī ir aspekts, kas ir vienkārši jāpatur prātā, kad mēs sekojam līdzi notikumiem un ziņām no Ukrainas. Un ir jārunā. Un ja jūs gribat atbalstīt Ukrainu, vienkārši pašķirstiet raidieraksta drošinātājas epizodes. Tur ir sarunas faktiski ar gandrīz visiem lielākajiem atbalsta sniedzējiem Ukrainai biedrībām, organizācijām, iniciatīvām, Facebook lapām un tam līdzīgi. Tie ir vieni no drošajiem veidiem, vai arī vienkārši pieskieties pie kāda Reņa Pozņaka Twitter konvojā un aizbrauciet paši līdz tai mašīnai līdz galam. Tieši tā, galu galā pagājušajā nedēļā tu pats tālu runāji ar uzņēmēju Mieram vadītāju, un katru reizi, kad mēs runājam ar šiem cilvēkiem, kas Latvijā ir kā starpnieki vai organizātori dažādām palīdzības misijām un sūtījumiem, vienmēr jau mēs uzdodam šo jautājumu par to, cik viņi paši droši jūtas, par to, vai tā palīdzība aiziet vai neaiziet līdz paredzētiem mērķim. Un viņi paši vienmēr, principā es teikšu tā, ar savu godavārdu garantē, ka tas, ko viņi sūta vai tas, kas tiek sūtīts ar viņu starpniecību, tas nonāk pa taisno tam, kam tas ir paredzēts, vai ne? Tieši tā, jā, man vēl Laura Skrodele, ar ko bija iepriekšējā epizodē saruna, pēc tam rakstīja, ka pēc mūsu sarunas, tā teikt, aiziešanas gaisā vai, nu, nonākšanas raidierakstu platformās, ja, atkal ziedotāji, uzņēmēju, ziedotāju un palīdzētāju cipars ir krietni aktivizējies. Tās mums ir ļoti, ļoti, ļoti labas ziņas, jā. Nu, ko, divi, bet tas par pagājušās nedēļas sarunu, tu esi īstenojis šīs nedēļas vai šīs 45. epizodes sarunu, stāsti, nu? Jā, kā vienmēr drošinātājs meklē kaut kādas personīgas stāstus un šajā reizē būs viens no tādiem un šajā reizē, pirms mēs pat sākam šo sarunu, es tiešām aicināšu padalīties, ja jums ir zinām kādi cilvēki, kas ir ekoaktīvisti, šķirošanas entuziasti, zaļās domāšanas piekritēji, zin tādu Latvijā ir daudz. Uzreiz aizsūtiet saiti ar šo sarunu mūsu saviem draugiem radiem paziņām, jo runāsim mēs ar Natāliju Gajecku. Viņa ir ekoaktīviste, viņa ir viens no tiem cilvēkiem, pateicoties kuriem, piemēram, Mariupolē, kas šobrīd ir iznīcināta un ir krievu okupācijā, uzzināja, kas ir atkritumu šķirošana. Līdz tam neko tādu viņi nebija pazinuši. Bet Natālija ar savām domumbiedrinēm, pārsvarā sievietēm, tiešām kaislīgi aizrāvās ar šīs idejas ieviešanu un bija reāli rezultāti. Un tas ir tas sāpīgais Natālijas stāstā, ka cilvēki bija tiešām ļoti atvērti šai te idejai. Viņi gribēja pieņemt šo te jauno domāšanu, gribēja rūpēties par savu pilsētu, kura nu ir principā sagrauta. Mēs runāsim gan par tātad šo te ekoaktīvismu, gan arī izmantojot situāciju, parunāsim arī par Mariupoli, jo Natālijai tur vēl aizvien ir dzīvoklis, taču, kā dzirdēsiet mūsu sarunā, tas ir dīvainā un brīnumainā kārtā izdzīvojis šajās apšaudēs. Tomēr Natālija tur nevar atgriezties, jo tur šobrīd dzīvo kaut kādi uzbeku celtnieki, kurus ir Krievija atvedusi uz Mariupoli šobrīd. Jā, tā kā runāsim par gan plašu spektru jautājumu, un man liekas, ka varētu būt interesanti. Nu, tas, uz ko es aicinu, ja kāds grib saprast, es teikšu tā brutāli un cilvēcīgi, kāda velna pēc vēl kara laikā ir svarīgi domāt par kaut kādu tur vēl, es pārspīlēju, atkritumu šķirošanu, tad šeit tā atbilde, jūs izdzirdēsiet šajā sarunā,
to nu, līdz ģenialitātei vienkāršu un arī svarīgu un skaistu to atbildi, es pat teiktu. Tā kā esam gatavi sarunai ar Natāliju Gajecku, un te vēl viena piebilde, ka šī saruna būs divas ar Natāliju sarunājās krievvalodā, oriģināla valodā, tad jūs varēsiet klausīties to atsevišķā epizodē. Ja jūs vēlaties tā, tad ejiet blakus savā raidierakstu platformā, un tur ir jābūt arī šai epizodē, kur ir tikai šī intervija un tikai oriģināla valodā, bet ja vēlaties to klausīties ar tulkojumu latviešu valodā, tad jums vispār pilnīgi nekas nav jādara un vienkārši jāturpina klausīties. Tieši tā, paldies Natālijai, kur piekrīt runāt krievu valodā, viņa sākumā gribēja ukrainiski, es arī tā kā varētu klausīties ukrainiski, tad vienīgais man tāda profesionālā problēma ir tāda, ka man, es tā kā ne visu saprotu, tad man grūti papildi jautājumus uzdot kaut kādus, un tad viņa laipni piekrīt runāt arī krievu valodā, kaut gan teica, ka jau ir tā kā jau paspējis nedaudz piemirst. Tā kā jā, klausamies, šis noteikti nav stāsts tikai par atkritumiem vai atkritumu šķirošanu, šis ir stāsts arī par domāšanas mājiņu Ukrainā. Divas reiznieks, ekoaktīvisti Natālija Gajecka. Klausāmies. Dobrý deň, Natālija. Labdien, Natālija. Dobrý deň. Labdien. Если я открываю вашу страницу в Фейсбуке... Atverot jūsu Facebook lapu, pirmais, ko redz aprakstā, ir ekoaktīvista. Ko nozīmē būt ekoaktīvistei kara laikā? Для меня экоактивизм в принципе начался во время войны, потому Man ekoaktīvisms sākās kara laikā, jo kā jūs zināt, karš Ukrainā sākās 2014. Gadā. Un tas man ietekmēja pavisam tieši, jo tajā laikā mana meita dzīvoja Doņeckā. Es dzīvoju Avģīvkā Doņeckas apgabalā un mani vecāki bija Mariupolē. Tā kā mums tas viss nebija kaut kas tāls, kaut kur uz frontes līnijas, tas viss notika mūsu pilsētās un tieši ar mums. Mans ekoaktīvisms sākās Mariupolē. Ja runājam tieši par aktīvu līdzdalību, tas bija 2019. Gadā un turpinās arī šodien. И продолжается по сегодня. Вы там жили в то время, да? Jūs tur tobrīd dzīvojāt? Да. Я уже тогда была переселенкой. Jā. Es tobrīd jau biju spiesta pamest Avģīvku, nodzīvoju divus gadus vienā citā pilsētā, un tad nolēmām pārcelties uz Mariupoli, jo tur dzīvoja mani vecāki, kuri ir cienījamā vecumā. Viņi ir jāpieskata, un tur man bija arī vieta, kur palikt. Es tur ierados, zinot, ka rajonu, kur dzīvo mani vecāki, 2019. Gadā apšaudīja ar grad raķetēm. Ciet arī mūsu dzīvoklis, kuru pēc tam vajadzēja remontēt, tai skaitā jāieliek jauni logi. Frontes līnija bija turpat blakus – Širokine, Novoazovska. Tās ir vietas, kur mūsu kareivi bija nostiprinājuši aizsardzības līniju. Bet mēs kaut kā pieredām tā dzīvot, gandrīz katru dienu tālumā varēja ko dzirdēt. Svīklis sēķi, nu kāk svīklis, mēs pačķi každu dienu atdaļona što to slišali. Atdaļona, dļa tīk gastī, što priežāli, eta būl nemnoga šok. Ja atbrauca ciemiņi no citiem mierīgākiem reģioniem, viņi bija šokā, bet mēs jau to uztvērām kā ikdienu. Nevar teikt, ka bijām galīgi pieraduši, kaut kādu piesardzību, protams, saglabājas. Tomēr cilvēks vienmēr pielāgojas, un arī mēs pielāgojāmies. Pusmiljons iedzīvotāji nevar tā vienkārši kaut kur aizbraukt. Un tā nu sanāca, ka 2019. Gadā pilsēta piedzīvoja gluži vai ekoloģiskās domāšanas bumu. Acīm redzot, pēc tā bija nobriedis pieprasījums. Vidīma nakapīlas patriebnesti vētam. И к нам приехали с тренингом друзья, наши коллеги более уже продвинутые. Lai apmācītu, pie mums brauca pieredzējušāki kolēģi, piemēram, no Harkivas organizācijas, ar ko bijām sadarbojušies iepriekš. Tā bija kā stafetes kociņa nodošana. Pieredzējušie to nodot tālāk tiem, kuri ir nobrieduši un gatavi sākt darboties, tikai nezin, ar ko sākt. Arī tagad es saskaros ar to, ka daudzi cilvēki, daudz jaunieši ļoti grib nodarboties ar ekoaktīvismu, bet vienkārši nezin, ar ko sākt. И вот это был как толчок. 2019 год собралась наша инициативная группа Мариуполь сортуем. Мы сначала назвались. Tātad mums grūdienis bija 2019. Gads, kad kopā pirmo reizi sanāca iniciatīvas grupa, kuru sākotnēji nosaucām Mariupole šķiro. Vēlāk, kad sapratām, ka kļūstam profesionālāki un principiālāki, nomainījām nosaukumu uz Mariupole Zero Waste, jebšu Mariupole nulle atkritumu. Mēs šajā lauciņā nonācām tāpēc, ka mūs satrauc šie jautājumi. Mūs satrauc ne jau konkrēti šajā gadā, bet principā tie svarīgie bijuši visu mūžu.
Tā nu kopā bija savākušies aktīvi vietējie iedzīvotāji, un kāreiz tobrīd pilsētā izveidojās vēl viena organizācija, kuras fokus bija darbs ar atkritumu pārstrādātājiem. Tādēļ nolēmām šo tēmu Mariupolē popularizēt kopā. Tobrīd karš jau notika, taču, lai kādos apstākļos dzīvotu, gribējām cīnīties par zaļu un tīru pilsētu. Kad ar milzi joni pār mums pārvēlās jau pilna mēroga karš, to negaidījām, lai arī labi sapratām Krievijas pozīciju. Brīnišķīgi apzinājāmies, kam blakus dzīvojam, negaidījām, ka tas notiks tik nekaunīgi un ignorējot jebkādus cilvēcības likumus. Mūs faktiski sākas laucīt nost no zemes virsas. To mēs patiešām negaidījām. Tādēļ arī savā pilsētā dzīvojām līdz pašam pēdējam mirklim. Vorodi do samego последнего момента, и когда началась война, мы вынуждены были эвакуироваться, не то что вынуждены были, мы просто чудом выехали, потому что Kad sākās lielais karš, mums nācās evakuēties, pat nenācās, tas bija brīnums, ka varējām izbraukt, jo sākumā mēs nonācām pilnīgi aplenkumā, bez informācijas, bez gaismas, bez ūdens, palikām pilnīgi bez nekā. Kad izbraucām, tikai tad uzzinājām, kur kura kolēģa nonākusi un atradusi glābiņu. Tad atkal sākām sanākt kopā, taču nu jau tas notika tiešsaistes režīmā, nolēmām virzīties tālāk. Нету люди, которые на вас смотрят как на сумасшедших. Nav tā, ka cilvēki uz jums skatās kā uz trakajām, kad sakāt, ka ekoloģija tas ir ļoti svarīgi. Jums nesaka, paga, vispirms jāuzvar karā un tad domāsim par vispārējo. Tie, kuri говоря, помогите нам сначала надо сделать это. Tie, kuri runā šādi, ir tie paši, kur agrāk mums teica, jūs tur nodarbojaties ar sadzīves atkritumiem, bet labāk būtu izdomājušas, kā apturēt piesārņojumu no rūpnīcām. Mēs parasti uz šo atbildējām, ja domājat, ka vajag nodarboties ar rūpnīcu radīto piesārņojumu, dariet to. Ja domājat, ka vajag nodarboties ar humanitāro palīdzību, izvedāt to vai glābt bērnus, lūdzu, dariet to. Tas arī ir ļoti svarīgi. Mēs darām savu darbu, veicam to pietiekami labi un spējam daudz ko darīt. Mēs to arī turpināsim, ne tikai sevis, bet arī jūsu dēļ. Tie ļudi, abiči, kuri vēl tā imena nasmihājumce, Tie cilvēki, kuri parasti tik iesmēja, viņi paši neko nedara, bet tie, kuri dara, tiem vienkārši nav laika šādām diskusijām. To apliecina mūsu pieredze, kontaktējoties ar dažādām auditorijām. No, jest takie ļudi, bet ir tādi cilvēki? Конечно, есть. Они есть, они будут. Protams, ka ir. Viņi ir un būs. Tas principā ir normāls sabiedrības šķērsgriezums. Šāda reakcija vienmēr ir bijusi un vienmēr būs neatkarīgi no tā, ir karš vai nav. Kad lielais karš vēl nebija sācies un dzīvojām it kā mierā, Mariupole kā pilsēta strauji attīstījās, mēs darbojāmies un mūsu darba rezultāti bija acīm redzami. Un arī tad mums atradās kritiķi, kuri teica to pašu. Nu, raskažīķi, što polučīlis? Nu, tad pastāstiet, ko jums izdevās sasniegt. Мы внедрили раздельный сбор. Мы внедрили это тогда, когда вообще никакой сортировки, никакого раздельного сбора не было вообще. Mēs ieviesām atkritumu šķirošanu un izdarījām to situācijā, kad pilsētā jau kāda atkritumu šķirošana nekad nebija notikusi. Tas notika tā, ka apvienojās vienas mājas vai pat vienas kāpņu telpas iedzīvotāji, viss atkarīgs, cik tendēt uz sadarbību viņi ir, un tie, kuri bija gatavi, tiem tika piedāvāts piedalīties mūsu programmā. Mēs viņiem palīdzējām izveidot šos mazos šķirošanas punktus blakus mājai, lai tur tad arī vāktu jau izšķirotos atkritumus. Tāpat rīkojām viņiem apmācības, izglītojām cilvēkus, lai viņi saprastu, kāpēc tas vajadzīgs, ko tas viņiem dod. Beigu beigās programmas dalībniekiem bija arī neliels ekonomisks ieguvums. Ja atkritumu šķiro visa māja, tad pārstrādātājs tos regulāri savāc, nosver un samaksā. Nauda nav liela, taču tā uzkrājas, un vēlāk var tikt tērēta mājas vai tuvākās apkārtnes labiekārtošanai pēc iedzīvotāju ieskatiem. Tas iedvesmoja cilvēkus, un šī programma arvien izplatās, ja ne pilna mēroga karš. Mēs visdrīzāk būtu aptvēruši visas iedzīvotāju apvienības Mariupolē, jo visus to gāja. I bez etava, što je šo, kas vēl bez tā? Vienā rakstā par jums redzēja arī fotogrāfijas ar tādām tā kā milz zivīm, kas veidots no metāla stiepliem un izvietotas pilsētas pludmalēs ar mērķi, cik saprotu, vākt plasmasas pudeles. Tas arī jūs projekts, ja? Da, ryba – это наше. У нас город расположен на побережье Азовского моря, которое мы очень любим. Jā, zivis ir mūsu.
Mariupole atrodas Azovas jūras krastā, kuru mēs ļoti mīlam, un piekrastē ir visa nepieciešamā infrastruktūra, taču dalītas atkritumu tvertnes nebija. Izpratne, ka tādām vajadzētu būt, arī nebija. Tādēļ nolēmām izveidot spilgtu projektu, radot augstas kvalitātes metāla režģa skulptūras un uzstādot tās visās pilsētas pludmalēs. Blakus tām tika novietoti stendi, uz kuriem bija paskaidrojošā informācija, ko tur drīkst likt iekšā, un interesanti, ka šādā veidā, kad tvertne ir nevis slēgta tipa, bet caurskatāma, cilvēki tur nemeta visu pēc kārtas. Sākumā bijām uztraukušies, ka cilvēki zivīs metīs kukurūzu, ko mūsējiem ļoti patīk ēst pludmalē, bet tā nenotika, un mēs par to bijām laimīgi. Но этого не произошло, мы очень рады. Значит, что люди этого ожидали, что им это было интересно. Дети с удовольствием кидали. Tas nozīmē, ka cilvēki ko tādu gaidīja, ka viņiem tas ir interesanti. Bērni labprāt tur meta petpudeles, pat vecmāmiņas nāca un kārtīgi pudeles tur nolika. Visas mūsu zivis pildījās ar pudelēm, bet attiecīgais dienests tās savāc un veda pārstrādē. Šis projekts bija izdevīgs gan pārstrādātājiem, jo tā viņi tika pie ne ar ko nesajauktām plastmasas pudelēm, gan no izziņas viedokļa. Tātad bija gan praktisks labums, gan arī izglītojošs efekts. Mūsu zīvis bija uztaisītas tik kvalitatīvi, ka, cik zinu, tās vēl aizvien stāv okupētajā pilsētā un neskatoties uz kara darbību nav bojātas. I daži nepavredīlis, nesmatrā na bojevoje dēstvie. Ešķo, u nas oči mnoga ekoprasvīte bija dla školnikov. Mums bija arī daudz izglītojoši projekti. Tā 21. Gadā, pirms sākās pilna mēroga iebrukums ar savām izklaidējoši izglītojošām programmām, bijām aptvērši ļoti lielu skaitu skolu un plānojām izplest šīs programmas vēl plašāk. Bez tam mēs darbojāmies arī viesmīlības sfērā, kurai palīdzējām sākt ieviest atkritumu šķirošanu un garantētu izvešanu uz pārstrādi. Boras garantīravanim vivazam na pierabotku. Patom prišlo 24. Februārā, un tad nāca 24. Februārs, un viss tika nogriezts kā ar nazi. Мы прекрасно понимали, чего стоит Россия, прекрасно понимали, что если она придёт, то не будет ничего хорошего. Mēs labi apzinājāmies, ko nozīmē Krievija, un ka, ja tā atnāks, nekas labs nav gaidāms. Tomēr mēs runājam par pusmiljonu pilsētu. Mēs jutāmies kā daļa no sabiedrības mugurkaula. Nevarējām vienkārši visu pamest un doties meklēt laimi kādā mierīgākā vietā. Mums gribējās attīstīt Mariupoli, mēs tik ļoti ticam mūsu taisnībai, mūsu bruņotajiem spēkiem un valstī, ka nešaubāmies, Mariupoli tiks deokupēta. Dzīvojam ar šādu ticību. Kā būs tālāk, protams, nevar pateikt, jo vairumam no mums mājas ir iznīcinātas tajās, kas izdzīvojušas, ievākušies svešinieki, okupanti un tie, kas ar viņiem sadarbojas. Okupanti i tie, kto s nimi satrudničiet. Все, что связано с Мариуполем, это очень больно. Viss, kas saistās ar Mariupoli, man ir ļoti sāpīga tēma. Morāli to visu pārdzīvot ir ļoti grūti, taču, kad mūsu komanda atkal sastapās neklātienē un sākām runāt, kur katrs nonācis, radās sajūta, ka Mariupole ir atkal kopā ar mums, un agrāk vai vēlāk tā atkal kļūs brīva. Он опять станет свободным, хотя он такой израненный, и понятно, что, возможно, будет еще хуже. Lai arī pilsēta ir tik daudz cietus un iespējams būs vēl sliktāk, taču šī ticība un sapratne par savas pārliecības pareizumu, kā arī mūsu komanda, tas viss man ir pamatīgs atbalsts. Savai pilsētai nākotnē esam apņēmības pilni izdarīt visu, kas mūsu spēkos, taču tikmēr strādājam ar citiem kolēģiem un municipalitātēm. Mēs arī apzināmies, ka esam publiskas personas, mūs pazīst, un daudzus mēs iedvesmojām. Šī atbildība varbūt arī neļauj noslīgt sāpju jūrā un tur mūs virs ūdens. Ja apzinies, ka tava nepadošanās, cīnīšanās par Ukrainu un tās nākotni, iestāšanās par tīru dabu, iedvesmo cilvēkus, tas palīdz un atbalsta arī mūs pašus. Это поддерживает не только других людей, но и нас самих. А что сейчас происходит в Мариуполе? Kas tagad notiek Mariupolē? Cik daudz jūs par to zināt? Vai jums tur ir palikuši kādi draugi vai radinieki? У меня там никого из близких не осталось. Мы всех, кого могли, вывезли. Man tur nav palicis neviens tuvinieks. Mēs evakuējām visus, ko varējām. Es personīgi ar lielām grūtībām izvedu savus vecākus. Patiesībā, lai arī esam racionāli cilvēki, šo es saucu par brīnumu. Uz maniem pleciem bija abi mani vecāki, kuri gandrīz nestaigā, kā arī četri mājdzīvnieki. Kad saproti, ka tas nav tikai karš, bet apzināta iznīcināšana, tas ir ļoti biedējoši.
Krievi nogalināja un bombardēja. Tas bija vienkārši briesmīgi, bet nemazāk briesmīgi man šķita palikt okupācijā. Mēs sēdējām un gaidījām, nogalinās mūs vai nenogalinās. Kur ņemt ūdeni? Un tikai pateicoties dažādu apstākļu sakritībai, nepazīstamu cilvēku negaidītai palīdzībai, man izdevās izvest gan abus vecākus, gan dzīvniekus, arī maniem kolēģiem izdevās tikt laukā no pilsētas ar visiem tuvajiem. Pat vienu kaķi, kas tur bija palicis pie kolēģis Mariupolē, vēlāk dabujām laukā, lai arī tas maksāja lielu naudu. Tas nozīmē, ka mēs tur neatstājām nevienu, kura dēļ mums būtu smagi jāskumst vai kura dēļ būtu jāatgriežas. Taču kaut kādi paziņas tur vēl ir. Vairums no viņiem vairs nav uz sakariem un kontakti ir pazuduši. У нас остались что-то типа, знаете, домовые чаты. Эти чаты были организованы как раз, когда началась полномасштабная война и Tas, kas ir saglabājies, ir mājas iedzīvotāji čati. Tos pārsvarā izveidoja tieši tad, kad sākās pilna mēroga karš un kad mēs vēl nezinājām, ka vēlāk elektrības un sakaru vispār vairs nebūs. Cilvēki tad apvienojās mājas čatos un tur apmainījās ar informāciju. Un šajos māju čatos pēc tam, kad tikām laukā no pilsētas, bet citi tādu vai citādu iemeslu dēļ palika dzīvot okupācijā, viņi tur dalījās ar ikdienišķo informāciju, jo ko citu tur apspriest ir aizliegts. Tas ir ļoti stingri. Все эти домовые чаты курируют россияне. Это просто было очень незаметно, потому что я сама филолог. Nu jau visu šo šķatu skūrē Krievijas pārstāvji. Tas bija labi pamanāms. Esmu filologs. Es zinu, kā runā un raksta vietējie, un kad čatos parādījās cilvēki, kas acīm redzami bija no Krievijas, kļuva skaidrs, ka jābūt ļoti uzmanīgiem. Tomēr kaut ko jau var uzzināt. Man ir viena paziņa, kas ik pa laikam stāsta. Tad ir paziņas, kuriem arī tiek nodota kaut kāda informācija. Tāpat neizpratnes pilni skatāmies kādus gabalus par mūsu pilsētu un sasniegumiem kopā salipinājis Krievijas televīzija. Tas viss kopā rada noteiktu priekšstatu par to, kas notiek pilsētā, tā kā kaut ko jau mēs zinām. Što происходит в городе, то есть что-то мы знаем. А что с вашей квартирой? Un kā ar jūsu dzīvokli? Моя квартира одна из немногих, которая осталась цела. Mans dzīvoklis ir viens no nedaudzajiem, kas palika neskarts un tajā nu iemitinājušies uzbeku celtnieki. Viņi nevis vienkārši tur iemitinājušies, bet viņus kāds tur iemitināja un vēl par to naudu ņēma. Protams, tā ir nesodāmības, pilnīgas nesodāmības sajūta, jo viņi zina, ka dzīvokļa saimniece neatgriezīsies. Un es ar savu publisko nostāju, asajiem izteikumiem, kas nevienam nav noslēpums, jo visi mani soctīkli ir publiski, es tiešām atgriezties šobrīd nevaru. Tā nu tie uzbeku celtnieki, kurus pasaukusi Krievija, tur arī dzīvo. Kāpēc uzbeki? Tas arī visiem skaidrs, viņiem var maksāt mazāk. Maniem kolēģiem mājas ir vai nu sagrautas pilnībā, vai arī tā, ka atjaunot īsti nav iespējams. Ir arī tādi, kuriem situācija līdzīga manējai, ka mājoklis atņemts un nu tur dzīvo kā cits. Ну да, я вот слышал, что эти истории про то, что Россия привозит людей, я что стас про то, как Крievija ievada cilvēkus, izmitina vietējo pamestajos dzīvokļos bija dzirdējis. Tas man kaut kā atgādina stāsts par pēckaru Latviju, kad Padomju Savienība ieveda te daudz cilvēku un viņi apmetās latviešu dzīvokļos un mājās. Tā kā mēs jūs šobrīd droši vien saprotam visai labi. Наверное, вас очень хорошо сейчас понимают. Это ещё раз подтверждает, что ничего нового Россия не делает. Un tas vēlreiz apstiprina, ka Krievija nedara neko jaunu, ka viņi savus noziegumus veica gan Padomju Savienības laikā, gan arī šobrīd jau starptautiskā līmenī. Эти истории, когда мы видим на Krievijas ziņās redzam stāsts par to, kā Mariupolē izbūvēti jauni rajoni vai mājas tiek remontētas, bet vienlaikus dzirdam arī liecības, ka tas ir kā Potjomkina sāģis. Ko jūs par to zināt? Деревни. Что вы знаете про это? Так и есть. Они построили там вот этот вот Невский микрорайон, которым очень гордятся, куда как. Tā arī ir. Viņi tur uzcēla Ņevskas mikrorajonu, ar kuru paši ļoti lepojas. Tur arī tika atvests kāds Putinam līdzīgs cilvēks, kuru filmēja naktī tumsā. Tātad tas varēja būt tur, bet varēja būt arī jebkur citā pilsētā, neviens nezin. Paši apgalvo, ka viss būvēts atbilstoši visiem viņu normatīviem, bet mēs taču zinām, ka šie standarti ir ļoti zemi. Tāpēc labi apzināmies mājokļu kvalitāti. Taču viņiem tas ir svarīgi televizora bildītei, un tas, kā tiek strādāts propagandas attēliem, bija redzams jau no paša sākuma. Samova načala. Samoja pirmā, što priehala v razbombļenī gorad, kad daun būl uži okupīravan.
Pati pirmā lieta, kas nonāca bombardētajā pilsētā, kad tā jau bija okupēta, pati pirmā lieta, ko iznākot no pagrabiem ieraudzīja netīri nemazgāti cilvēki, kur atstāti bez ūdens un pārtikas, siltuma, elektrības. Bija mikroautobusi, kuriem piemontēti milzīgie krāni, kuros tika rādītas visa veida Krievijas propagandas programmas. Un tas bija tik briesmīgi, tas atgādināja kaut kādu fantastisku, iracionālu sižetu, bet tas notika mūsu pilsētā. Но это происходит в нашем городе. И сейчас то же самое. Там довольно-таки мало жилья. Un tagad notiek lūkas. Pilsētā neskartu mājokļu nav daudz, taču tā kā daudzi cilvēki ir aizbraukuši, tad ir tādi dzīvokļi, līdz kuriem viņi vēl nav tikuši. Un pat mūsu vecie dzīvokļi ir labas kvalitātes, ir īpaši pēc viņu standartiem. Un nu šie dzīvokļi ir izlikti pārdošanai, un tos pērk ne jau vietējie, bet cilvēki no Krievijas. Viņi atbrauc, apbrīno mūsu pilsētu. Man stāstīja, ka viņi saka, ak, Dievs, cik te jauki, te ir jaunie Soči. Боже, тут так хорошо, это новые Сочи. Что вы думаете в этот момент? Кто из думает шада бриди? Это просто, ну не то, что возмутительно, я не знаю даже какое слово для этого подобрать. Tas ir briesmīgi. Patiesībā pat nezinu, kā to raksturot. Viņi pērk mājokli, viņi nāk un saka, cik labi ir dzīvot pie jūras. Šeit būs jaunie Soči. Nu, mums gribējās teikt, ka mūsu rūpniecības pilsētā bija daudz labāk par jūsu Sočiem. Kāpēc viņus neapmierina viņu pašu Soči? Kāpēc viņiem jālien šeit? Viņiem ir milzīga teritorija. Kāpēc obligāti kaut kur jālien un kaut kas jāatņem? Un tad izliekas, ka tas ir viņu. I potom zdjelat vid, što eto tepir ihnie. Tam očiņ baļši razrušenja stālis. Šobrīd Mariupolē ir daudz iznīcības. Paziņa, kur aizbrauca daudz vēlāk par mani, jo viņai tur bija palicis kāds stuvinieks, regulāri rādīja video, kuros redzams, kā daudz vietne, kas pāri no pilsētas vairs nav palicis. Mums pilsētā bija lielas apkaimes, mikrorajoni, diezgan blīva apdzīvotība. Tagad viņi sākuši ļoti aktīvi nolīdzināt iznīcināto māju paliekas. Tas ir lielākais, ko viņi ir paveikuši. Viņi to dara, lai slēptu savu noziegumu pēdas, jo tie, kurus viņi spēja atrast un apglabāt, ir tikai daļa no nogalinātajiem cilvēkiem. Lielākā daļa ir vienkārši ieārti zemē un nezvai vēl atrodami. Kaut ko no drupām viņi aizved, bet pārējo vienkārši ieraka zemē. Kad atkrīlis Google karte, oni že atkrīvājās один раз в определённый период. Мы все с замиранием сердца ждали, что они покажут. Kad Google kartēs bija atjauninājums, tāds ir ik pēc kāda laika, mēs ar aizturētu elpu gaidījām, kas būs ieraugāms jaunajos satelītu uzņēmumos. Laikam aprīlī veiktajos uzņēmumos bija redzamas nopostītās mājas, bet jaunākajos attēlos var konstatēt, ka lielākā daļa drupu nojauktas līdz galam, demontētas, izšķūrētas, izvestas uz atkritumu poligonu vai nolīdzinātas līdz ar zemi. Viņi negrasās neko tur būvēt, kaut ko uzcēla, bet pārējo nolīdzina un vienkārši slēp savu noziegumu pēdas. Они немножко что-то построили, а остальное они все сгребают, равняют и просто скрывают следы своих преступлений. А что вы сейчас делаете в Кашобрид? Esat iesaistīti ekoaktīvismā? Saprot, ka sertificējat viesnīcas vai ko tam līdzīgi darāt? Pastāstiet par savām šī brīža aktivitātēm. Вашу деятельность сейчас? С лета 22-го года и по сегодняшний день. Я вместе с херсонскими коллегами Kopš 2022. Gada vasaras es kopā ar kolēģiem no Hersonas īstenojam divus projektus, kurus atbalstīs Eiropas klimata fonds. Šie projekti saistīti ar horeka jomu, tas ir viesnīcas, restorānu un kafejnīcas. Ar viesmīlības nozari bijām sākuši strādāt jau Mariupolē, ieviešot gan atkritumu šķirošanu, gan popularizējot organisko atkritumu pārstrādi un kompostēšanu. Mūsu pamatmērķis šajā jomā ir pievērst uzmanību ne tikai gala rezultātam, kad runājam par šķirošanu, bet panākt, lai darbības notiktu saulaicīgāk, posmā, kad atkritumi tikai rodas, panākt, lai šo atkritumu būtu pēc iespējas mazāk un mazāka būtu cīņa ar sekām. Veicām plašu izglītošanas darbu ar šīs sfēras uzņēmumiem. Īstenojām eksperimentālu testēšanu ar reāliem uzņēmumiem. Pirms tam tika paveikts arī analītiskais darbs, studēta likumdošana, lai uz klimatu tiktu atstāta pēc iespējas mazāka ietekme. Šajā gadā
Realizējam vēl vienu ļoti plašu projektu, veicām 40 uzņēmumu darbinieku apmācību no visiem valsts reģioniem, kuri tika izraudzīti konkursa kārtībā. Pēc tam tika atlasīti 10 labākie uzņēmumi, kuri no mums saņēma maksimālo palīdzības programmu. Mēs atbraucām pie viņiem, veicām pilnīgu atkritumu plūsmas morfoloģisko pārbaudi un, balstoties uz rezultātiem, izveidojām individuālu ieteikumu paketi. Veicām konsultācijas, kā uzņēmumu padarīt ekoloģiskāku, balstoties tieši uz viņu konkrēto situāciju. Var, protams, sniegt vispārīgus ieteikumus, taču tikai iepazīstot katra uzņēmuma specifisko situāciju, iespējams izstrādāt pavisam konkrētu rīcības plānu. Palīdzējām izveidot gan īstermiņa, gan ieskicēt ilgtermiņa rīcības plānus. Ну это, конечно, некоторым нашим слушателям будет. Šis dažiem mūsu klausītājiem varētu būt interesants pārsteigums, ka kara laikā ir uzņēmumi, viesnīcas, restorāni, kafejnīcas, kas domā par to, kā strādāt vidē draudzīgāk, ekoloģiski. Самые лучшие думают. Par to domā paši labākie. Ap как вы думаете, почему это так? Kāpēc jūs prāt tā ir? Kāpēc viņiem tas ir svarīgi? Tie ценности, которые есть у человека, они остаются с ним в любой ситуации. Tās vērtības, kas cilvēkam svarīgas, paliek ar viņu jebkurā situācijā. Ja cilvēkam šādas vērtības nav bijušas aktuālas, tad arī tagad tās viņam nebūs interesantas. Bet mēs redzam, ka daudziem tas ir interesanti un viņi patiešām vēlas ieviest dažādus Eiropas standartus. Starp citu, kad mēs strādājām ar uzņēmumiem, nonācām pie secinājuma, ka daudzas rūpnīcas jau ir sākušas kaut ko ieviest, pat neapzinoties, ka tas pozitīvi ietekmē atkritumu apsaimniekošanu un pat samazina viņu ietekmi uz klimatu. Mēs vienkārši daudziem esam atvēruši acis. Mūsu sadarbības partneri tā arī turpina strādāt un klientu loks tikai paplašinās. Kāds pārcēlis savu uzņēmumu uz citurieni, kāds uzsācis biznesu no nulles. Piemēram, šobrīd strādājam ar uzņēmumu, ko izveidojušas sievietes, kuras pameta Berģiansku. Tā ir neliela piekrastes pilsēta, kas atrodas ļoti tuvu Mariupolē, kādu 2-3 stundu braucienā gar jūru. Mēs ar ģimeni savulaik uz turieni bieži braucām. Šobrīd šī pilsēta ir dziļi okupētajā teritorijā. Šīs sievietes no turienes aizbrauca un Ļvīvā atvēra nelielu kafejnīcu. Viņas entuziasma pilnas pieteicās mūsu programmā. Tā viņām nav papildus nastu, bet gan kustību uz priekšu, kaut kāds progress, gluži vai svaigs, malks gaisa. Kakuita glatuku vozduha. U nas oči mnogih есть понимание, что несмотря ни на что мы хотим не просто выживать, они хотят лучшего. Daudzi dzīvo ar pārliecību, ka svarīgi ir ne tikai izdzīvot, bet arī pilnveidoties un kļūt labākiem. Piemēram, Harkiva. Tā ir pilsēta, kuru apšauda. Gaisa trauksmes dzirdamas ļoti bieži, tāpat raķetes tur sprākst pilsētas centrā. Taču par spīti tam, Harkiva tiek uzkopta, tur stāda ziedu apstādījumus, cilvēki apmeklē kafejnīcas un dzīve turpinās. Ukraiņi ir apņēmības pilni turpināt dzīvi un padarīt to labāku. Pat Mariupole, neskatoties uz to, ja pilsēta piedzīvos vēl lielākus postījumus deokupācijas rezultātā, gribam atgriezt to augstākā līmenī nekā tā bija pirms tam. Gribam, lai būtu labāk. Ir daudzas lietas, uz kurām cilvēki pievēra acis, jo katram taču ir sava dzīve, savas problēmas. Taču tagad vairs cilvēki nevēlas pievērt acis uz netaisnību, mahinācijām vai zādzībām. Pret šo cilvēki protestēs vēl vairāk. Mūsu tauta vispār ir tāda visai drosmīga. Mums patīk laba dzīve. Taču, kad mums kaut kas sāp, mēs nenomierināsimies. Es ticu mūsu cilvēkiem. Piemēram, mēs lieliski komunicējam pat ar tiem, kuri sākotnēji smējas un saka, lai noņemam rozā brilles. Bet neviens neteiks, ka mums ir viena alga, lai visa daba atmirst, lai mums nav nekā zaļa, lai esam netīra piemēslota valsts. Neviens taču to nevēlas. Kad saka, tas nav reāli, mēs sakām, viss ir paveicams pat mūsu esošajos apstākļos. Tas iedvesmo ļoti daudzus. Это вдохновляет очень многих. Например, славянские коллеги, вот харьковская коллега, она живёт в Словении сейчас. Piemēram, kā man stāstīja kolēģi no Harkivas, kur šobrīd dzīvo Slovenijā. Slovēņi sākumā bija ļoti skeptiski, sakot, kāda gan Ukrainā šobrīd var būt viesmīlības nozara, ja tur notiek pilna mēroga karš. Bet izrādās, tā ir ļoti aktuāla tēma visā Ukrainā. Esam bijuši komandējumā pat Sumos, tas ir pie pašas Krievijas robežas. Sumos strādājām ar vienas kafejnīcas īpašnieku, kura pamatbizness ir kafija līdzņemšanai, kas, kā zināms, nav ekoloģiskais biznesa veids, jo tajā tiek izmantots ļoti daudz vienreizlietojamās taras. Šis cilvēks grib pilnveidot savu biznesu. Viņš domā ne tikai par peļņu, bet domā arī par teritorijas apzaļumošanu. Viņš meklē dabai draudzīgākas alternatīvas pašreiz izmantotajiem
vienreiz lietojamajiem traukiem. Ja pārmaiņām gatavi cilvēki visbīstamākajos reģionos, tad, manuprāt, tas liecina, ka šīs lietas aktuāls ir visai Ukrainai un Ukraiņiem. Я думаю, що це показатель, що для всієї України це актуально і для всіх українців. Если нас слушает сейчас... Ja mūs šobrīd klausās Latvijas ekoaktīvisti, vai viņi var kaut kādā veidā jums palīdzēt saviem kolēģiem Ukrainā tieši šī aktīvisma kontekstā? Tagad, nu, varbūt pēc kara? Нам было бы очень интересно... Mūs ļoti interesētu sadarbība vai komunikācija ar tiem, kuri nodarbojas ar vides aizsardzības vai atkritumu apsaimniekošanas zīro veist jautājumiem. Esmu pārliecināta, ka arī pie jums ir šādas organizācijas. Mums ļoti gribētos ar viņiem kontaktēties. Ja jūs palīdzēsiet mūs savest kopā, mēs būsim pateicīgi. Ja mēs kontaktējam, mēs būsim blagadarni. Un pēdējais visiem mūsu viesiem vaicājam, ko jums novēlēt personīgi? Pozelaiti maniem mnoga zdarovja. Novēliet man labu veselību, lai visu šo izvilktu, novēliet cilvēkus, kuri atbalstīs manus ideālus un palīdzēs tos realizēt, un lai tādu cilvēku manā dzīvē būtu vairāk. Štob taki slučilis, lai tā arī notiktu. Liels paldies jums! Ďakujem! Paldies! Paldies, Dīva, paldies arī Natālijai Gajeckai, ekoaktīvistei no Mariupolis. Vairs pašai nesot Mariupolē, ļoti svarīga saruna par to, kā Ukraiņi cenšas dzīvot tālāk un ar visiem spēkiem grib pierādīt, ka viņiem dzīve turpinās un viņi negrasās savu dzīvošanu Ukrainā, savu pēc iespējas labāku dzīvošanu Ukrainā kaut kur mest malā, un arī šī ir cīņa par vērtībām. Tieši tā, un es savukārt gribētu uzrunāt šobrīd cilvēkus Latvijā. Ja jūs esat iesaistīti šajā te zero waste aktivitātēs, uzrakstiet man vai tāli, mēs jums nodosim kontaktus, sakontaktēsieties ar Natāliju, jo viņi tiešām būtu priecīgi vismaz kaut vai onlainā parunāties par pieredzi šeit Latvijā, jo viņi saka, jā, jūs tur esat, protams, ka krietnus soļus priekšā mums šajā visā jomā. Tas jums neko nemaksā, bet iespējams, ka jūs Natālijai šādi te palīdzēsiet kaut vai ar šādu kaut vai atbalstu virtuālajā vidē. Tā kā, jā, rakstiet mums vai nu uzmeklējiet mūs ar tāli sociālajos tīklos vai arī rakstiet uz e-pasta adresu drošinātājs @latvijas radio LV. Dalieties ar šo podcastu, ja jums tas šķiet interesants. Tāpat arī LSMLV. Tuvākajā laikā varēsiet lasīt interviju ar Natāliju, šo pašu interviju tikai rakstiskā veidā un, protams, ka pievienosim kā vienmēr arī vizuālos materiālus, lai varētu redzēt gan kā Natālija izskatās, gan kas ir tas, ko viņa dara. Arī tās zivis, kuras Mariupolis pludmalē ir izliktas un vēl aizvien stāv, tās arī parādīšu, kā tas izskatās. Jā, ja drošinātājiem būtu kādas nozīmītas vai kaut kas tāds mums nav, tad vien tāda nozīmīta noteikti pienāktos mūsu klausītājiem Dāvim, kurš mums ierosināja nākamās epizodes tematu. Un jāsaka tā, es līdzīgi kā Dāvis, pirms kāda laiciņa, biju visai pārsteigts par to, ka kaut kas tāds vispār eksistē un eksistē virtuālajā vidē. Es nezinu, vai es šobrīd drīkstu atklāt, bet runa ir par cilvēku, kurš ir no Latvijas, kur neviens nezin, ka viņš ir no Latvijas un ka viņš ir iemantojis ļoti lielu popularitāti internetā saistībā ar karu Ukrainā un ļoti, ļoti labā nozīmē. Un mēs ar viņu parunāsim nākamajā epizodē. Tu mani ieintriģēji, bet vairāk neko nestāsti, ja es esmu gatavs gaidīt līdz nākamajai nedēļai. Līdz nākamajai nedēļai noteikti atcerieties, ka drošinātājs, tas ir skaidri un personīgi, par karu Ukrainā. Raidieraksts drošinātājs.